Labrīt raidījumā Laimīgs un vesels! Celes ir viena no visvārīgākajām locītavām mūsu ķermenī, jo tā būtībā nes visu mūsu ķermeņa svaru, kā arī nodrošina mums iespēju pārvietoties ikdienā. Ceļa sāpju iemesls var būt ne tikai trauma, bet arī bioloģiska ķermeņa novecošanās. Tādēļ šodien raidījumā mēs runāsim par sāpju un nestabilitātes sajūtu celī, to iemesliem un iespējām diagnostikā un ārstēšanā. Ceļu locītava ir apakšējo ekstremitāšu locītava, kur savieno augšstilbu kaulu, ceļa skriemeli un lielo liela kaulu. Sāpes ceļos ir bieža sūdzība, kas var skart tik vienu cilvēku, jebkurā vecumā. Sāpes un nestabilitātes sajūta tajā ir tas iemesls, ka cilvēki vēršas pēc palīdzības pie ārsta traumatologa ortopēda. Sāpes ceļu locītava ir vairākas iemesli. Ja mēs sadalām, tā ir liela grupa, ir hroniskais sāpes un ir akūtas sāpes. Pie akūtām sāpēm pieder vairāk, kur ir traumatiskais pacienti. Sāpes visbiežāk rodas tomēr no citu struktūru bojājumiem, tātad no meniska bojājumiem, no skrimšļa bojājumiem. Protams, tas viss var kombinēties. Tā kā bojāta saite, tas nenozīmē, ka nevar būt bojāts menisks vai būt problēmas ar locītavu skrimsli. Viens no biežāk konstatētajiem ceļu locītavas sāpju iemesliem ir bojāts menisks, kas rada asas un ilgstošas sāpes. Ka meniska plīsam pārsvarā viņi tomēr plīst paši no sevis. Un tad mēs varam runāt par kaut kādām deģeneratīvām izmaiņām, respektīvi menisks novaco. Viņš vairs nav tik elastīgs, viņš jau ir trauslāks, un viņš pats no sevis var saplīst. Tāpat sāpes celī var izsaukt locītavu pārklājošo skrimšļa virsmu bojājumus. Arī šo iemeslu dēļ cilvēkam var būt ierobežotas kustības, asas sāpes un diskomforts ceļa locītavā. Savukārt nestabilitātes sajūta celī var brīdināt par to, ka pie vainas var būt ceļu locītavu saišu plīsums. Saites tās ir tās struktūras, kas savieno divas kaulas kopā, šādi vai šādi. Celī ir četras saites, četras galvenās eņģis, kuras satur abas divas kaulas kopā un neļauj izkustēties vienam kaulam attiecībā pret otru, praktiski jebkādā ceļa stāvoklī. Kolīdz kāda no saitēm ir bojāta, ceļa stabilitāte tiek traucēta. Jebkuru sāpju esamība ir tas signāls, kas var liecināt par nopietniem bojājumiem ceļa locītavā, tādēļ kavēties ar ārsta apmeklējumu nevajadzētu. Pirmais un vissvarīgāk ir klīniski apskatīt pacientu, izrunāt ar pacientu visi. Un nākošais ir apstiprināt mūsu diagnozi, jo ir vairāk gan diagnozi, gan diferenciāla diagnozi. Sākumā varētu iedomāties, ka varbūt tas ir meniska plīsuma, tāpat laikam viņš varbūt arī skrimsas bojājumu. Tā kā pirmais ir vienmēr ir rentgeni, pēc rentgeni ir magnētiskā rezonanse, lai apskatītu visas iekšējās locītavas sastāvdaļas, kas ir bojāta. Visbiežāk jau pēc klīniskās apskates ārstam ir skaidri pacienta sūdzību iemesli. Tomēr diagnozes precizēšanai vienmēr tiks veikti papildus diagnostiskie izmeklējumi, kas bieži vien tiek kombinēti. Pirmais izmeklējums akūtas traumas gadījumā dažu stundu, dažu dienu laikā pēc notikuma ir, kā pirmā palīdzība, rentgenogrāfisks izmeklējums, ja ir aizdomas par kaulu bojājumu, kaulu lūzumu. Turpretīm, ja mums ir aizdomas par iespējamu mīksto audu bojājumu, sasitumu vai saišu sastiepumu, iespējamu plīsumu, iespējamu meniska plīsumu, ir nepieciešamas izmeklēšanas, kas sākas ar ultrasonogrāfijas metodi un pie iekšējo ceļu locītavas elementu bojājumu arī noteikti būtu jāapsver magnētiskās rezonanses nepieciešamību. Magnētiskās rezonanses izmeklējums sniedz pilnvērtīgu gan mīksto audu, gan arī kaulu virsmas un struktūras atainojumu. Tiek izmeklēta ceļu locītava vairākās plaknēs, tādējādi ļoti precīzi atspūkuļojot katras struktūras anatomisko precīzo novietojumu, kas ir absolūts priekšnosacījums un nepieciešamība, lai ķirurgs tālāk plānotu iejaukšanos locītavā. Pēc attēlu diagnostikas izmeklējuma apskates ārsts sastāda tālāko ārstēšanas plānu, un te nu arī jāsaka, ka nevienmēr būs nozīmēta operācija, jo nereti ārstēšana tiek uzsākta ar blokāžu un injekciju palīdzību. Bieži vien pacients atnāk ar ļoti stiprām sāpēm. Viņš tās sāpes ir
ielaidis. Viņš nav ārstējies varbūt laicīgi, varbūt viņam vajadzēja ātrāk atnākt pie ārsta. Viņš domājas, ka pāries, nepāriet. Tātad, ko mēs darām? Mums ir svarīgi noņemt to akūto iekaisumu, noņemt akūtās sāpes. Tad vislabāk līdz šīs te kortikosteroīdu blokādes, ar kuru palīdzību mēs ne tikai noņemam sāpes, bet mēs arī ārstējam iekaisumu. Parasti tiek izdarītas trīs injekcijas, trīs tās kortikosteroīdu blokādes ar vienas nedēļas intervalu. Viņu uzdevums ir sagatavot locītavu, mazināt locītavai sāpes un iekaisumu. Salīdzinoši jauna, bet ar ļoti labiem rezultātiem ārstēšanā, tiek izmantota arī ar augšanas faktoru, jeb ar trombocītiem bagātinātas plazmas terapija. Mēs ar plazmas injekcijām arī spējam noņemt vēl papildus to iekaisumu, bet mēs gaidām kaut kādu atjaunošanās procesu, reģenerāciju. Tātad tas, kas ir saplīsts, tas vai bojāts, tas spontāni atvesaļojās. Tā varētu pateikt īsumā. Tomēr, ja ceļu locītavu struktūras ir skāruši jau nopietni bojājumi, tad pacientiem tiek rekomendēta operācija. Ja mēs runājam par skrimslīdu bojājumu, arī attiecīgi, kurā stadijā viņi ir, vai šī traumatiska bojājuma, protams, mūsu dienīgi varam likt iekšā jaunu skrimslīti iekšā, izaudzināt skrimslas. Savukārt, ja tas skrimšu bojājums ir lielāks, ja tas skrimšu bojājums jau aptver diezgan lielu no locītavas virsmu, Tad, protams, ka tā ārstēšana arī var būt atšķirīga. Ķirurģiski mēs nevaram atjaunot, uzaudzēt pilnīgi jaunu skrimsli visai locītavai. Tātad mēs viņu varam mēģināt uzturēt tādā formā, mēs varam mēģināt viņu samazināt bērzi. Dažādas injekcijas, hialuronskābes injekcijas, tas pašas augšanas faktora plazmas injekcijas, kas ļauj atjaunot, reģenerēt šo skrimsli. Arī meniska bojājuma gadījumā, ja tas izsauc lielu diskomfortu un sūdzības, kā efektīvākā ārstēšanas metode tiks rekomendēta operācija. Savukārt meniska plīsumiem ir raksturīgi tas, ka vai nu viņš dod sāpes vai nedod sāpes. Ne katrs meniska plīsums ir jāārstē ķirurģiski. Pat lielāka daļa meniska pat pa sevi viņš, diemžēl, nesadzīs kopā. Tas nozīmē, lielāka daļa ir operatīva ārstēšana, tā kā jāiet uz operācijā. Operācijā laikā tik veikt meniska sašūšana, ja tas ir iespējami, un ja nav iespējami, ir tikai vienīgais daļēji meniska rezekcijā. Savukārt, kā visnopietnākais ceļu locītavas bojājums, ir tā saišu plīsums. Saišu plīsums ir ļoti, ļoti būtiski, jo ceļu locītavas ir jābūt ļoti stabilam. Ja locītava ir viena no saita nav, tas nozīmē, ka kaut vai mums nav simptomu, mēs vienmēr jutīsim nestabilitāti. Ko tas dod mums nākotnē, jo nestabilitātā locītavas ir iekšā, tas nozīmē, ka locīna nestrādā kā vajag, un tas nozīmē, ka tā skrimslīte beržās sitās vien pret otru, tiklīdz ir sitieni, kas atkārtos ikreiz, tā nonākam līdz skrimslītes nodilums, no skrimslītes nodiluma nonākam uz artrozēm, un uz beigās mums ir deformēšs uz artroze, kas nevaram vairāk pastaigāt. Saišu plīsumu tiek ārstēt pārsvarā ķirurģijas. Ir saites, kuras sadzīst. Var teikt spontāni, paši no sevis, tikai ar attiecīgu režīmu nozīmēšanu. Tā ir iekšējā sāna saite, tā ir sāna saite, kas savieno pa iekšējo malu abas divas kaulas. Viņi visbiežāk sadzīst pati no sevis. Vienkārši nevajadzētu traucēt viņai sadzīt. Dažreiz tiek kruķi, dažreiz tas kaut kāds ārējais fiksācijas veids, bet pārsvarā viņi netiek operēti. Ja ir bojāta ārējā sāna saite vai abas divas krustiniskās saites, viņas paši no sevis neatjaunojās. Tātad, ja mēs gribam to cilvēku stabilizēt pēc traumas, mums tās saites ir jāatjauno. Tā ir operācija. Operācija ir artroskopija. Mazajiem atsevišķiem caurumiņiem mēs konstatējam, vēlreiz konstatējam jau mūsu zināmās izmaiņas, tad mēs konstatējam to bojājumu pakāpu, krustiniskā saite ir plīsusi, un tad mums ir jāatjauno tā saite. Kā atjaunošanu mēs izmantojam tūmā esošās divas muskuļu cīpslas. Mēs viņus četrkārtīgi vai pat seškārtīgi, citreiz pat astoņkārtīgi pārlokam. Mēs izveidojam šādu jaunas saites modeli, ko ievietojam iekšā kaulā. Mēs to jaunu izveidoto saiti nostiprinam ar implantu. Protams, rehabilitācijā pacientam pēc operācijā rehabilitācija ir viena mēnesi ir uz kruķiem. Pēc tam aiziet pie rehabilitologu un atvesilošu periodu aptuveni. Vidēji ir aptuveni 6 mēnesi, tas ir vidēji. Varētu būt ilgāk, bet vidēji ir 6 mēnesi. Operācija ir ļoti nopietna, un to vajadzētu uzticēt speciālistam, kas ir specializējies ceļu locītavu operatīvajā ārstēšanā. Arī Jana tikai pēc tikšanās ar trim speciālistiem izvēlējās ārstēšanu uzticēt dakterim Jānim Dobelniekam.
Pārsteidzošā kārtā mēs ļoti viegli atradām kopēju valodu. Viņš man konstruktīvi izstāstīja viss skaits, kas man ir, ko mums vajadzētu izdarīt. Un ļoti veiksmīgi noritēja operācija un atveseļošanās arī zina. Labi izdarīta operācija, tas ir tikai 50% no panākuma. 50%, nevairāk. Otra 50% tā ir pareiza. Pareiza uzvedība, pareiza rehabilitācija, pareiza sadarbība ar ārstējošu ārstu, pareiza sadarbība ar fizioterapeitu. Pēc 10 dienām es principā jau uzsāku fizioterapijas nodarbības un veiksmīgi 2 mēnešu laikā es jau esmu atgriezusies atpakaļ darbā. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS un Veselības centrs 4. Raidījumu piedāvā Medicīnas centrs ARS un Veselības centrs 4. Tātad operācija ir tikai 50% no veiksmīgas atveseļošanās. Otra 50% ir paša apzinīga rehabilitācija fizioterapeita vadībā, ko apzinīgi pildīja arī Jana. Tādēļ jau pēc 2 mēnešiem viņa spēja atgriezties ikdienas dzīvē. Tomēr, kā atzīst fizioterapeita, sadarbība ar fizioterapeitu būtu jāuzsāk jau pirms operācijas. Pēc menisku rezekcijas tas ir visvienkāršākā operācija un arī rehabilitācija ir visvienkāršākā, jo nevajag nekādus palīgierītes, kruķus, cilvēks uzreiz pēc operācijas var sākt staigāt. Pirmajās pāris dienās ir saudzīgāks režīms, bet mēneša laikā ar vingrošanām jau cilvēks var atgriezties savā ikdienas dzīvē pat sportā. Tikai mēnesis. Sarežģītāk ir pēc krustenisko saišu operācijām. Tur svarīgākais ir tas pirmais mēnesis. Cilvēks nāk, klausa fizioterapeita rekomendācijām, mēs mazinām tūsku, atkal atjaunojam gaitu, strādājam uz muskuļu aktivizāciju. Pēc tam 2-3 mēnešu laikā mēs jau atjaunojam funkcionālo tādu stabilitāti, funkcionālie treniņi, spēka treniņi. Tas jau cilvēks ikdienā var staigāt bez palīgierīcēm, atgriezties kaut kādās ikdienas savās aktivitātēs, bet tas nav nekas saistīts ar sportu. Vispār tādā savā ikdienas dzīvē un varbūt vieglās aktivitātēs cilvēks var atgriezties no 4. līdz 6. mēnesim. Sportisti vispār tikai 6. 9. mēnesis, tas bija agrāk tādas vadlīnijas, bet šobrīd jau runā par to, ka profesionālie sportisti jo vēlāk atgriežas sportā, jo labāk tas ir pat 9 līdz 16 mēneši. Jāsaka, ka attīstoties ārstēšanas tehnoloģijām, ārsts Rafaels Visams nu pat ir atgriezies no mācībām Vācijā, lai Latvijā pirmais sniegtu saišu plīsumu gadījumos daudz saudzējošāku ārstēšanas metodu. Autori, ko es esmu satiku personīgi, satiku un iepazinos ar autoriem, viena ir Dr. De Felicio, tas ir no Amerikas Savienoto Valstu, un otra ir McKean, ir profesor McKean no Īrijā. Abām metodēm ir viena to pašu principu, ir sašot to saiti un piestiprināt savā vietā. Bet, ja mēs runājam ar Dr. De Felicio, kas ir no Amerikas, viņš uzskata nedaudz savādāk. Viņš uzskata, ja saiši ir saplīs neatkarību no laika, vai tā ir mēnesis, vai divi, vai trīs, vai gadi, ja mēs ejam iekšā locītavas, un redzam, ka tā saite ir diezgan ilgspējīgi dzīvot un normāli saite apasiņot, tad ir jāsašuj un jāliek atpakaļ vietā. Kamēr profesor McKean, viņš uzskata, ka tā trauma ir jābūt svaigam līdz 2 mēnešu vecumā, un tad jāsašuj to saite, tad rezultāti. Protams, abi divi ir vienu un to pašu principu, bet tikai mainās bišķi nedaudz patreiz. Protams, tagad iet ļoti daudz pētījumu. Pētījumi ir apmēram 10 gadu garumā patreiz. Abi divi ir ļoti labi rezultāti, bet, protams, mums Latvijā, pat cik es tikai sāku to darīt, man ir pieredze tikai pāris mēnešu, to es varu komentēt vienu vai otru, vai ir pareizi vienam otram tikai pēc kādu laiku. To visu. Un to metodu es apguvu apmācību Minhenē, Vācijā. Ja ir pārplēst no augšējā daļa, ir pārplēst, tad nevajag likt pilnībā jaunu saiti iekšā, mēs dodam iespēju ķermeni paši atjaunoties, bet mums nedaudz jāpalīdz. Tas nozīmē, ka tā saite, kas ir pārplīst, mēs ejam iekšā locītavas, arī artroskopija nekāda vēlēja veida nav, ejam iekšā locītavas, sašojam pilnību to saiti un piestiprinam atpakaļ savā vietā, kur ir jābūt, kur ir tikko jau svaiga nav pārplīst. Kā mēs zinām, pēc dzīšanas perioda ir aptuveni 4-6 nedēļa dzīšanas perioda, pēc tā periodā cilvēki var atgriezties atpakaļ savā sporta aktivitāte. Tā kā rehabilitācija ir diezgan ļoti īsi,
īsa perioda pacientam ir uz pusi īsāka, un pat vēl vairāk nekā pusi īsāka nekā tradicionāla rekonstrukcijas operācijā. Tātad ar sāpēm nesadzīvo. Nedomājiet, ja neesmu sportists, operāciju var atlikt. Neārstēti ceļu locīto bojājumu var novest pie vēl nopietnākiem sarežģījumiem, kas beigās draud ar locīto protezēšanu un pat invaliditāti. Uzticiet savu veselību profesionāļiem, lai jūsu ikdienas kustības būtu bez sāpēm un ierobežojumiem.